kas skan. Es saprotu, diena ir bijusi ļoti jau gara, un šeit nav tās siltākās telpas, bet paldies jums par pacietību. Nepretendēju, ka mana prezentācija krāšņumā vai ekspresijā varēs sacensties ar iepriekšējo runātāju. Tā, uz kurienu man jātēmē, lai pārslēgtu slaidus? Tā tur vajadzētu parādīties jau pirmajam slaidam, un tad jums vienkārši uz priekšu vajadzētu slēgt. Jā, katrā ziņā šī būs jau trešā reize īsā laika posmā, kad es runāju sporta auditorijai, sporta organizācijai par dzimumu līdztiesību, kas, protams, mani visnotaļ priecē, ka arī sporta pasaulē šis jautājums tā vai citādi, bet ir kļuvis aktuāls. Tēma, protams, ir ārkārtīgi plaša, un es šodienas uzstāšanā, protams, nespēju to aptvert visu, tāpēc vienojoties ar organizētājiem, konkrēti runāšu vairāk par pasākumu organizēšanu, bet pirms tam nonākot nedaudz dažas pamata lietas, un varbūt arī sākšu ar mītu izgaisināšanu, mēģināšu. Ko es esmu novērojusi savā darbā, un tad paralēli tam, ka es esmu tiešām asociētā profesora komunikācijas studiju nodaļā, jau gadus 12 es nodarbojos, un sākumā tā bija tīra pētniecība dzimumu līdztiesības jautājumiem, bet pat labāk jau arī tīri praktiskā veidā, izglītojot bieži vien arī uzņēmējs un pašvaldības, ko tad nozīmē dzimumu līdztiesības tāda integrētā pieeja. Un par mītiem runājot, ko es esmu piefiksējis, ļoti bieži vien dzimumu līdztiesību pārprot vai izprot kā vienādošanu. Tas kā. Un vēl viena lieta absolūti, kā dzimumu līdztiesības tādu mehānismu, uztver to, ka ir jābūt šim vienādiem skaitām. Tā kā latviski runājot asins pa degunu, mums būs 50% vīriešu un 50% sieviešu, kas absolūti nav ne dzimumu līdztiesības būtība, ne arī tāds ilgtspējīgs instruments. Tad dzimumu līdztiesības savā būtībā ir apziņa tieši par to, ka dzimumi ir dažādi, dzimumi ir atšķirīgi, un dzimumiem ir atšķirīgas vajadzības, pieredze un prioritātes, un šīs vajadzības būtu jāņem vērā, un šīm te atšķirībām nedrīkstētu būt par iemeslu atšķirīgai attieksmei un atšķirīgai pieejai. Tad dzimumu līdztiesība drīzāk ir par šo te atšķirību novērtēšanu, atšķirību svinēšanu. Ja tā var izteikties. Dzimumu līdztiesību sportā un sportam, protams, ir sava vēsture. Par to es arī nedaudz pieskaršos. Un esošā situācija, kas tā vai citādi, teiksim, par līdztiesīgu bieži vien netiek vērtēta. Tātad tie galvenie argumenti, kas tiek izvirzīti, kāpēc tad dzimumu nevienlīdzības sportā būtu jārisina, tad kopējā ideja par taisnīgumu un godīgumu, jo, protams, sports un sportisti, un sevišķi profesionālie sportisti, iegulda vienādas rūpes, vienādu spēku, vienādu aizraušanos, kā es teiktu, gan viens ēda zemi un svīst asins, gan otrs ēda zemi un svīst asins, un abi gan vīriešu sportisti, gan sieviešu sportisti būtu pelnījuši līdzvērtīgu attieksmi. Pēdējā laikā tīri arī praktiski ir aprēķināts, ko tad dzimumu līdztiesība dotu un dod valstu ekonomikai, un, teiksim, runājot ar uzņēmējiem, ir visnotaļ vienkārši šo ideju pārdot, jo apakšā ir skaitļi un dati par produktivitātes pieaugumu, par peļņas pieaugumu, bet, ja mēs runājam tādā valsts līmenī, tad, piemēram, Eiropas Savienībā IKP, uzlabojot dzimumu līdztiesības situāciju, IKP līdz 2050. gadam pieaugtu par 9,6%, jeb attiecīgi 3,15 triljoniem eiro. Tad tas ir liels skaitlis, un te ir runāts gan par ekonomisko izaugsmu, gan par darba spēku nodarbinātību. Tur ir ļoti daudz un dažādi faktori, bet fakts kā tāds, ka dzimumu līdztiesību mēs arī šodien varam translēt jau konkrēti naudā un konkrēti, tiksim, arī peļņas rādītājos. Un uz sportu, es teiktu, kopumā tiek likts diezgan liels akcents,
ņemot vērā sporta specifiku, to, ka sports ir ārkārtīgi emocionāla lieta, ka sports spēj cilvēkus saviļņot, sports cilvēkus aizrauj. Sportisti bieži vien sevišķi jaunākām paaudzēm ir viedokļu līderi. Kaut kas, kas mūs iedvesmo, kaut kas, kas mūs mudina kļūt labākiem, mēs vēlamies līdzināties šiem cilvēkiem. Tad sportam ir šī ārkārtīgi lielā emocionālā sasaiste, un sports pats, kā tiek bieži, runājot par dzimumu līdztiesību, tiek uzlūkots kā kanāls, kas spētu mums dzimumu līdztiesību sabiedrībā arī veicināt. Tad, ja cilvēki, sabiedrība, arī jaunās paaudzes, kur vēlas līdzināties šiem slaveniem sportistiem, redzēs sportu kā vidi, kura ir atvērta, iekļaujoša, runājot arī kopumā, varbūt distancējoties no dzimumu līdztiesības, bet tad iekļaujoša un atvērta, tad tas palīdzēs arī sabiedrībai tuvināties šiem mērķiem un arī kopumā kļūt gan iekļaujošākai, gan atvērtai, gan arī, protams, uz dzimumu līdztiesību orientētai. Tad sportam ir šī ārkārtīgi lielā vara un sportam ir šī lielā iespēja mudināt cilvēkus un būt kā šim te, nezinu, labās gribas instrumentam. Distancējoties no varbūt tādiem, nu, abstrahētākiem ieguvumiem. Runājot par dzimumu līdztiesību, kā es jau teicu, ja mēs runājam par ekonomiku, tur jau diezgan skaidri skaitļi, kas tad būs šie dažādie labumi. Bet tas nav tikai arī sportā, nu, ir diezgan daudz grūtāk, protams, sakalkulēt šos te labumus, bet tomēr arī sabiedrība var būt ieguvēja no tā, ka sports virzās uz šo te dzimumu līdztiesības mērķi. Jo nevar noliegt faktu, ka sportam ir problēma ar sievietēm, teiksim tā. Vai ir bijusi problēma ar sievietēm? Nu, zināmā mērā vēl joprojām problēma ar sievietēm ir bijusi. Vienkārši paskatāmies uz vēsturi, kāda ir bijusi sieviešu piekļuve sportam. Te, protams, mūsu reģionam un mūsu pēcpadomju un padomju specifika parādās, jo, nu, šajā reģionā sports un tad bija teiksim, padomi šajā ideoloģijā, bija viens no tādiem lieliem stūrakmeņiem, sports ļoti tik veicināts un tā tālāk. Pasaules pieredze rāda nedaudz citu ainu. Piemēram, nu patās varbūt tās sekojāt arī līdz vasarā Eiropas futbola čempionāts, tad Eiropas sieviešu futbola čempionāts un cik ar lielu aizrautību tika svinēta šī Anglijas uzvara ar to, ka, nu, kas tad futbola ir beidzot atnesis mājās, tā ir bijusi šī Anglijas futbola sieviešu izlase. Un tad pēc tam cekoja diezgan daudz analīzes par to, kā tad vispār sieviešu sportam, sieviešu futbolam Anglijā ir gājis. Un izrādās nemaz netika rožaini. Jā, pirmie klubi tika dibināti jau 19. Gadsimta beigās, 1894. Varbūt es teiktu kļūdos gads. Un sevišķu izaugsmi tie piedzīvoja Pirmā pasaules kara laikā, kad vīrieši bija aizgājuši karot, bet futbolu gribējās tomēr visiem skatīties, un tas bija tāds ļoti liels tāds izaugsmas brīdis tieši sieviešu futbolam, un bija ļoti apmeklēts un ļoti sekmīgs. Savukārt 1921. Gadā futbola asociācija apvienotajā karalistē sieviešu futbolu profesionālo aizliedz. Un šis aizliegums ilgst līdz 1969. Gadam. Tas ir, teiksim, viens no piemēriem par to, kas sportam ir sieviešu problēma. Vēl tāda ilustrācija varētu likties, ka skriet, tas arī ir absolūti dabiski. Un visi skrien, mums visiem ir divas kājas, un paskriet varam. Tāpat laikā Amerikā sievietēm tikt šajos lielajos profesionālajos maratonos arī bija cīņa, kas ir bijusi jāizcīna.
Ņujorkas, laikam viens no slavenākajiem pasaulē maratoniem, Ņujorkas maratonā pirmo reizi sievietēm tika atļauts piedalīties un skriet tikai 1972. Gadā. Un tad tika pieņemtas tikai 6 sportistas ar noteikumu, ka viņas startēs 10 minūtes ātrāk nekā vispārējie vīriešu skrējēji. Nu, tad ir, kā es jau minēju, sportam ir sieviešu problēma, tāpēc arī, nu, zināmā mērā, jā, dzimuma līdztiesības šīs iniciatīvas sportā ir vērsts vairāk uz sieviešu un meiteņu dalību sveicināšanu, uz sieviešu un meiteņu uz sporta, nu, kā lai to pasaka, atzīšanu vairāk, jo tīri vēsturiski, ja mēs paskatāmies, tad sievietes un meitenes ir bijušas izslēgtas no sporta sacensībām un no dalības profesionālajā sportā. Protams, ieguvumi ir kopumā gan sabiedrības veselība, gan sociālā attīstība, izaugsma un izglītība, tas, ka sports spēja dot ļoti labas un ļoti būtiskas vērtības un ieaudzināt gan šo te atbildību, gan disciplīnu, gan komandas garu, arī toleranci, to pašu jau minēto, un godīgumu. Tas ir tās vērtības, ko mēs, protams, vēlamies, lai būtu katrā sabiedrības loceklī. Un sporta vēl viena no lielajiem plusiem, sporta lielajiem plusiem ir arī šīs te sociālās mobilitātes, ja var teikt tā gars, jo sports ļoti labi spēj remdēt konfliktus, iekļaut grupas, mazināt aizspriedumus, tad ļaut cilvēkiem sanākt kopā un veidot šo te daudz iekļaujošāko un tolerantāko vidi. No dzimuma līdztiesības sportā ieguvumi, protams, ir arī pašām sporta organizācijām. Pozitīvs tēls ir nenoliedzam viens no tiem, jo varbūt Latvijā mēs vēl šo tik ļoti neizjūtam, un kopumā Latvijas, ja mēs paskatāmies tā no tāda marketinga skatījuma, Latvijā kopumā patērētājs vēl ar maciņu ir diezgan kūtrs balsot. Jā, mēs saņēmāmies, sākoties karam Ukrainā, tur pazuda no plauktiem Krievijā ražoti produkti, bet tas jau arī bija tāds veikallēmums. Tomēr tad kā indivīdi mēs nav tā, ka mēs varam kaut kādu vērtību dēļ izvēlēties kaut ko nepirkt. Tas attīstās palēnām, bet kopumā pasaulē tā ir diezgan izteikta tendence, ka ja nu, uzņēmums vai zīmos vai organizācija kaut ko ir izdarījis pret vērtībām, sabojas savu tēlu, tad ir diezgan liels problēmas to salabot. Un tad dzimuma līdztiesība, kā viena no nenoliedzam vērtībām, ir arī tāda, ap ko var būvēt šo pozitīvo tēlu. Ekonomiskā izaugsme, kā jau teicu, sportā ir diezgan pagrūti. Ja pie uzņēmējiem es nāku, tur jau ir konkrēti case studies un tur parāda, cik ir šī izaugsme piedzīvota, tad par sportu vēl šādus pētījumus es neesmu atradusi. Tāpat laikā tad viens no argumentiem par ekonomisko izaugsmi tiek izmantots par auditorijas palielināšanu. Tad par tirgus paplašināšanu, tad ja jūs redzat, skatāties uz visu sabiedrību, kā uz jūsu potenciālajiem klientiem vai dalībniekiem, tad protams, jums šis tirgus paplašinās. Te es vēlos no tādas reklāmas vēstures minēt piemēru, kas ir pilnīgi pretējs, protams, sportam un sportiskam garam un bija aktīvs, bet ļoti labs piemērs par Lucky Strike cigaretēm. Jā, nu, smēķēšana ir kaitīga un vispārējais. 20. Gados Lucky Strike vēlējās, kas ir jebkura uzņēmuma arī mērķis, palielināt savu tirgus daļu. Viņi nebija tirgus līderi Amerikā, un viņi saprata, ka mēs jau mūžīgi varam cīnīties par to savu par patērētāju un pārdalīt tur konkurentu. Viņiem tajā laikā bija lielākais pie Kamela, un ar Kamelu visu laiku tur boksēties par šo te patērētāju, vīrieti, smēķētāju. Jo tajā laikā vēl bija diezgan liela tāda no sabiedriskais nosodījums pret sievietēm, kas smēķē. Ko izdarīja Lucky Strike? Nevis turpināja boksēties un pārdalīt šo te mazo, nu, šo esošo tirgus daļu, bet
izdomāja pārņemt jaunu tirgus daļu, paplašināt tirgu. Tad 20. gados sākās ļoti slavenā un krestomātiskā Lucky Strike kampaņa par to, ka sieviete, smēķējoša sieviete, tas ir moderni, tā ir šodiena, tā ir nākotne, ka sieviete nezaudē savu elegants un principā lielā mērā grāva šo sociālo nosodījumu pret smēķējošo sievieti un attiecīgi palielināja sev tirgus daļu. Kā es teicu, piemērs, kas ar sportu vispār neiet kopā, ja mēs paskatāmies uz to produktu, kas tiek pārdots, bet ļoti labi ilustrē to, kā mēs skatāmies uz tirgu, un ja mums ir šis te lielākais skatījums, tad mēs varam arī atklāt potenciālu. Labāka pārvaldība arī ir viens no tiem argumentiem, ko bieži vien izmanto, runājot ne tikai par dzimumu līdztiesību, bet par dažādības vadību kopumā. Uzsverot to, ka jā, mēs esam visnotaļ kā cilvēki, mums ir tāda sociālā īpašība, ka mēs pulcējam ap sev līdzīgos. Kas, protams, atvieglo gan lēmumu pieņemšanu, jo nu, mēs visi domājam līdzīgi, un tad mēs arī ļoti raiti virzamies uz priekšu. Tāpat laikā mēs visi arī pieļaujam tās pašas kļūdas, jo mums nav šī cita skatījuma un nav šīs citas perspektīvas. Nu, un, protams, cilvēku resursu piesaistīšana, kas jau lielā mērā sakrīt ar šo tirgus paplašināšanu, vienkārši mēs skatāmies uz esošo resursu un varbūt neizslēdzam no savu potenciālā resursu cilvēkus, kas neatbilst tikai dažādiem sociālajiem parametriem. Un laikā, kad darbinieku trūkst un trūkst visur, tas nebūtu nav mazsvarīgs arguments. Tad jā, sporta organizācijas arī ir varbūt ieguvējis no dzimumu līdztiesības, teiksim, kā mērķi un kā sekošanas šim te mērķim. Atkal ļoti vispārīgi tiek izdalītas vairākas jomas, kas tad ir, kas tiek uzsvērtas, uz kurām potenciāli ir jāskatās. Un kurās potenciāli var parādīties diskriminācija, dažāda attieksme, apgrūtināta piekļuve vai, teiksim, ļoti smalkā vārdā strukturālā nevienlīdzība. Un te jūs arī tās visas redzat, es domāju, ka es arī nepārstāstīšu. Un tad tālāk jau mēs parunāsim vairāk par šo te piekļuvu sportam, attiecīgi par šiem te sporta notikumiem un sporta pasākumiem. Bet nu, par katru no šīm te jomām var runāt daudz un var runāt arī dziļi. Un arī jā, tad tas būtu tas, uz ko vajadzētu koncentrēt savu uzmanību. Uz ko tad vajadzētu skatīties, ja ir mērķis nodrošināt dzimumu līdztiesīgu sporta notikumu organizēšanu? Ko tas vispār nozīmē? Atkal jau vēlos uzsvērt, ka tas nav asins pa degunu 50-50. Un ja mēs pat distancējamies, nu, pat ja mums ir šis te mērķis tieši otrādāk, šī te sabalansētā pārstāvniecība, tad vajadzētu atcerēties, ka tas dalījums ir 40-60. Tas ir arī balstās uz kvotu princips, piemēram, lielo uzņēmumu valdēs, par ko notiek diskusija Eiropas Savienības līmenī, vai tā būs direktīva vai nebūs, bet nu, tas vēl nākotnes jautājums. Tad 40-60 jebkurā virzienā. Tas skaitās tāds sabalansētais sastāvs attiecībā vispār uz dažādību. Nu jā, tad sporta notikumu dzimumu līdztiesību organizēšana, ko es gribu teikt, ir daudz vairāk nekā vienkārši aiz matiem atvilkt to, lai šis te dzimums tiktu pārstāvēts. Tāpat laikā, kā jau es teicu, tā kā sportam ir problēma ar sievietēm, tad atkal jau tā vai citādi šīs te iniciatīvas ir vērstas vairāk uz to, lai gan arī fiziski dabūtu tās sievietes, gan kā dalībnieces, gan kā interesentus un arī nodrošināt to, ka arī šie te infrastruktūra un apstākļi būtu sabalansēti. Nu, tad jā, kā jūs arī redzat, ir šis te līdzsvars, ir pasākumus, ir balvas un apbalvojumus, un arī, protams, komunikācija par šiem te sporta pasākumiem.
Kāpēc tas ir svarīgi, kāpēc vispār runāt par dzimumu, par šo te pasākumu organizēšanu ir būtiski? Jo te mēs arī varam redzēt, un tie tas arguments, kas tiek izmantots, ir, ir komerciāli dzīvotspējīgāki pasākumi. Tad, jo bieži vien ir šis te aburtais āplis sievietēm sportistēm maksā mazāk, bet uz viņu pasākumiem arī nāk mazāk, un tad tas arī aiziet. Te ir runa par šo te apzināto intervenci, ka apzināti strādājam uz to, lai šie te pasākumi būtu interesanti, lai šiem te pasākumiem tik pievērst lielāka uzmanība, lai arī pašas sportistas tur vēlētos piedalīties. Tad mērķis arī ir diezgan arī praktisks, ne tikai šie te augstie plaukti par dzimumu līdztiesību, bet piemēram par pasākumu komerc interešu un komerču šīs te pievilcības nodrošināšanu. Tā, es beidzu tūlītās arī laiks. Tā, ir vairākas lietas, kam ir jāpievērš nozīmība. Norises vieta. Šī te vienlīdzīgā līdzdalība un apmeklējums tādā ziņā, kā lai neviens no dzimumiem, lai kāds no dzimumiem nebūtu mazsvarīgs un tiktu, nu, tur kā tāds mazais pabērns tur būtu. Kas ir tiešām tādas lielas lietas un tāds sāpīgs jautājums ir atbalsta dalībniekiem, attiecīgi runa ir par balvu fondu. Un te tiešām, ja mēs runājam arī par pasaules sportu, te izteikti parādās sieviešu problēma. Wimbledona bija pēdējais no šiem te četriem svarīgajiem tenisa turnīriem 2007. Gadā. Pirmais bija USA Open, kas apņēmās maksāt vienādas balvu fondu gan vīriešu sportistiem, gan sieviešu sportistiem. Wimbledona tam pievienojās 2007. Gadā, kas principā ir samērā nesen, atkal, ja mēs skatāmies pret visu sieviešu tenisa vēsturi. Ja mēs paņemam Forbes, es to arī izdarīju, nu pat tās 2022. Gada 100 pelnošākie sportisti, šajā te simtniekā ir divas sievietes. 19. Vietā Osaka, abas tenisistes, un 31. Vietā Serena Williams. Nu, tad jā, atalgojums balvu fonds ir jautājums, kuram nenoliedzami ir jāpievērš uzmanība. Tāpat tās arī, kā es jau minēju, uzsvars ir uz to, lai, un ko kā sporta organizācijas un federācijas to var darīt, un tas būtu tas arī mērķis, uz ko tiekties, ir svinēt kā vienu tā otru panākumus ar vienlīdzīgu aizrautību un ar vienlīdzīgu uzmanību. Tad gan atslāšanas, gan noslēguma ceremonijas, gan apbalvošanas ceremonijas, tad gan šīs te fināli, lai tā nebūtu tā, ka sieviešu fināli ir agrā pēcpusdienā, un tad tie vīriešu fināli ir šajā te vakara stundās, kas, protams, ir prime times un automātiski arī piesaisto lielāko auditoriju. Jā, par mārketingu un reklāmu es arī vēl tūlītās vēl parunāšu plašāk. Un tāds, varbūt pēdējais tāds bišķi mulsinošākais ieteikums ir, ko tas nozīmē. Ja nav datu, ir ļoti grūti kaut ko mainīt, jo sēžot pie galda varētu likties, ka viss ir labi. Ir diezgan būtiski ievākt datus un dzimumā dalītos datus, lai jūs saprastu, kā jūs varat uzlabot pasākumus, kā jūs varat uzlabot telpas, gan attiecīgi no sportistiem, gan arī, protams, no apmeklētājiem. Sieviešu tolešu pieejamību un tādas ir praktiskās lietas, tad ko var iegūt tikai tad, ja tiek veikta šī atgriezinskā saite, un kas attiecībā uz dzimumu ir būtiski, lai šie te dati tad arī jūs ieraudzītu, kas tad ir paticis pasākumā vīriešiem un kas ir paticis pasākumā sievietēm. Nu, lūk, jā, nedariet šādi. Tad Eiro basket, kad pie mums notika Eiropas basketbola čempionāts 2009. Gadā, un maskots bija šis te,
nu, laikam seksīgais trusītis vai seksīgā zaķenīte. Pieļauj, nu, 2009. Gadā jau arī tas, nu, sevišķi no ārzemju žurnālistu puses lika saraukt uzacis, pieļauj, ka šogad tagad nekas tāds vairs neiziet cauri, bet, nu, tas tāds, lai atcerētos, kā darīt nevajag, jo sieviešu sportistu seksualizācija un pievēršanās, tad nevis sasniegumiem, bet ķermeņa apresēm, protams, ir lieta, no kā vajadzētu izvairīties, bet komunicēt tieši par panākumiem, par sporta panākumiem un nevis koncentrēties uz apģērbu, matiem un tā tālāk. Tas attiecas kā uz sievietēm, tā arī uz vīriešiem. Ir ļoti interesanti, kā Latvijā žurnālisti apraksta sieviešu sacensības un vīriešu sacensības. Bija studenti, kas veica bakalāru darbu un analizēja to pašu basketbolu. Ja vīriešu komanda cīnījās, izturēja, nepadevās, sasita mūsu puiši, varoņi un lāčplēši, tad sieviešu basketbols tika aizvadīta spēle, izšķirošajā cīņā tika gūta punkti un beigās tika izcīnīta uzvara. Nu, tad nav šis emocionālais fons, un kā es jau teicu, vieni ēd zemi un svīst asins, otri ēd zemi un svīst asins, būtu labi, nu, kad par abiem būtu liela aizraušanās. Un tad tas ir arī zināmā mērā sporta federāciju rokā šo aizraušanos radīt. Un komunicēt ar vienādu aizraušanos gan par vieniem, gan par otriem. Pie pasākuma organizēšanas un apsoli šis ir pirmspēdējais slaids. Es tā ceru. Arī, protams, sporta telpas ir būtiska. Jā, viss man ir jābeidz. Pievēršiet uzmanību, ka ir dzimumā balstītas vajadzības, un tāpēc šīs vajadzības pēc telpām arī varētu ir atšķirīgas, un kaut vai atrašanās vieta, sabiedriskā transporta pieejamība, sievietes vairāk brauc ar sabiedrisko transportu, vīriešu privāto auto, tas ir pētījumos pierādīts un apstiprināts. Apgaismojums, sievietes daudz sliktāk jūtas tumšās vietās, tāpēc apgaismojums ir svarīgs, ja jūs gribat piesaistīt sieviešu auditoriju kā skatītājs. Nu jā, es sapratu, ka man tika dots zvans, ka man jāpamat šī skatuve. Paldies, un es ceru, ka kaut kādas idejas jums paliks, un ka turpmāk pasākumos būs arī lielāks uzsvars uz dzimumu līdztiesību. Paldies! Mārīt, paldies! Paldies par uzstāšanos! Iespējams, tu mums ir kāds slepenais zvanītājs, jo es jums nedevu nekādu ziņu. Jums vēl 4 minūtiņas, 56 sekundes palika. Jā, es dzirdēju, ka ir. Iespējams, varbūt ir kāds slepenais zvaniķis, kurš zvanīja, okay. Bet ja jums ir vēl kaut kas, ko jūs gribētu pateikt, bet... Nē, es laikam to beigas sarāvis, tagad nē, es saprotu, jūs esat noguruši labāk līdz nākamai, tur iztaipīsiet kājas, aiziet, es visu saprotu, es nepretendēju, ka es esmu svarīgākais cilvēks šajā pasākumā, viss labi. Mēs katrā ziņā sakam paldies un tencinām par atnākšanu un dalīšanos šajā svarīgā aktuālā tēmatā. Paldies, atlās! Paldies!